Jaunās konservatīvās partijas vadītājs Jānis Bordāns nācis klajā ar piedāvājumu piecām nākamajā Saeimā ievēlētajām partijām veidot kopīgu valdību, atstājot ārpus tās ZZS un Saskaņu. Partijas, kurām izteikts piedāvājums, vēl nesteidz paust savu atbildi, uzskatot, ka valdība būtu stabilāka tad, ja tajā iekļaut arī ZZS. Pēc šīs dienas piedāvājuma partijām kuluāros jau izskanējis, ka Bordānam visticamāk neizdosies kļūt par valdības galvu. Turpina Madara Līcīte. Šo pēcpusdienu Jaunās konservatīvās partijas līderis Jānis Bordāns nāca klajā ar piedāvājumu veidot kopīgu valdību ar KPVLV, Jauno vienotību, Nacionālo apvienību un attīstībai par, piedāvājot arī pāraudzības jomas. JKP uzņemtos premjera posteni, kā arī iekšlietu un vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas vadīšanu. KPVLV piedāvā satiksmes un ekonomikas ministriju. Attīstībai par, finanšu, veselības un labklājības ministrijas, Nacionālajai apvienībai kultūras, izglītības un zemkopības ministrijas, Jaunajai vienotībai aizsardzības un tieslietu ministrijas. Savukārt ārlietu ministriju vadītu kāds profesionāls no malas, par kuru vienotos visas valdības partijas. Ārpus valdības Bordāns rosina atstāt Zaļo un Zemnieku savienību. Es sevi saredzu kā premjerministru, kurš nevis vienkārši nodos partijām viņas atbildībā esošo sfēru un tā sakot, tikai piesakos, lai netiek sadarītas pavisam varbūt nepareizas lietas, bet pamatā ļaus darboties katrai partijai vai katram ministram no atbildīgi attiecīgi viņa redzējumam, bet ļoti aktīvi sadarbosimies ar katru no ministrijām, ar katru no ministriem, pāraudz izvirzīsim šīs valdības misiju visi kopā. Attiecībā uz to, vai būs vai nebūs ZZS, tas mums ir principiāls jautājums. Bordāns atbild no partijām gaida līdz nākamās nedēļas vidum. Šodien pēc partijas savstarpējām sarunām, kad vēl nebija oficiāli zināms konservatīvo piedāvājums, neviens no partiju līderiem nebija gatavs atbalstīt strauju koalīcijas veidošanu. Ja es tā drīkst ar savu pieredzi, es neredzu, ka noteikti šis nevarētu darboties. Tikai jautājums, ko citi teiks. Nacionālās apvienības un attīstībai par līderi pēc abu partiju tikšanās pauda, ka konservatīvo piedāvātajā piecu partiju modelī saredz problēmas. Šādā koalīcijā būtu pārāk liela vienas partijas ietekme, un valdības stabilitātes vārdā koalīcijā būtu jāiesaist arī sestais partneris – Zaļo un Zemnieku savienība. Situācijā, ka ir pieci koalīcijas partneri, faktiski koalīcija visu laiku ir vienas partijas ķilnieks de facto. Un līdz ar to no valdības stabilitātes viedokļa būtu bijis labāk, ja būtu sešu partiju koalīcija. JKP piedāvātais variants nozīmētu daudz lielāku viņu atkarību no otras jaunievēlētās partijas KPV, un tas, protams, radītu uzreiz automātiskas bažas par šīs jaunās valdības spēju efektīvi darboties. Mēs uzskatām, ka šī pēctiesība jāturpina, un tas ir ļoti svarīgi valsts drošībai. Bordāna piedāvājums šokar publiski tika vērtēts arī KPVLV sapulcē ar partijas biedriem un atbalstītājiem. Partijas līderis atklāja, ka Bordāna piedāvājums saņēmis ar e-pasta starpniecību, un šāda komunikācija esot sasteigta un arī nevalstiska. Kā jūs teiksiet, tā būs? Jā, varbūt daram tā. Paceļam rokas, kas ir par pirmo variantu. Par e-pastu? Par e-pastu. Kurš jūs... ir par? Jā. Okay. Kurš ir pret to e-pastu? Jā. Lai kādu amatu man piedāvāt. Es neesmu piedalījies šajās vēlēšanās, lai saņemtu amatu, bet lai izdarītu valsts labā, pēc iespējas labāko, ko es protu. Tikmēr partijas, kurām izteicis piedāvājums, neoficiāli vērtē, ka Bordāns palaidis garām iespēju kļūt par premjeru. Viņa valdībai Saeimā pagaidām ir tikai 16 paša frakcijas balsis. Tas notiek gan sasteigtā piedāvājuma dēļ, gan tāpēc, ka nav ievērots arī atsevišķu partiju prioritātes. Piemēram, Jaunās vienotības ārlietu ministra amats. Visticamāk, nākamās nedēļas vidū ar savu valdības veidošanas piedāvājumu varētu nākt klajā arī Ārtis Pabriks no attīstībai par. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.